Galvenais projekta bibliotēkas pienesums literatūras nozarei Latvijā ir tas, ka tas veido labvēlīgu vidi un motivē cilvēkus lasīt. Tagad daudzi dod priekšroku internetam un tā vieta, lai paņemtu grāmatu un sameklētu atbildi grāmata. Visvienkāršākais viņi ievada jautājumu internetā un dažu sekundžu laiku tu saņem miljonu atbildžu un gandrīz bez vilcināšanas paņem pirmo, ar ko saskaries. Bet atšķirība no literatūras internets nevienam neko nemāca. Tas vienkārši sniedz gatavas atbildes. Un literatūra mācā dzīvi, tādu dzīvi, kas nav aprakstama mācību grāmatas. Literatūra mācā berot, meklēt. Un galvenais, manuprāt, literatūra mācā un liek domāt pašiem.